Vēl pirms brīža Vestienas sporta zālē, kas bijušajos muižas staļļos Jāņa Elsiņa vadībā šeit izbūvēta pirms 19 gadiem, bumbai atsitoties pret sienu bija apmetums un krāsas plēksnes, savukārt apgaismojums nepavisam neatbilda nepieciešamajiem standartiem. Šobrīd pateicoties vestieniešu apziņai par sporta zāles nepieciešamību, tā atdzimusi jaunā veidolā. Ļoti forši, ka tagad ir izremontēts un ļoti skaisti. Es ļoti gaidīju, kamēr izremontēs. Tu aktīvi sporto ikdienā? Jā. Man ļoti patīk, kā arī tagad viss izremontēts, jau iepriekš mums krāsa nāca no sienām, bija jāuzmanās. Man vienkārši man prieks. Nu, prieks liels par renovēto sporta zāli, jo visus šos gadus pēdējos, īpaši jau pēdējos sākumā, jau tikko ienācām sporta zālē, bija jauki labi skolai, jo pirms tam vingrošana, cik nu vingrošana, pat basketbola groza bija skolas tagadai aktu zālītē. Bet nolietojums jau bija pamatīgs un jau tāda nemājīga sajūta bija nākot iekšā. Stundas, treniņi, Madonas sporta skolas grupai orientēšanās. Vakaros, protams, pieaugušie, tie jau man zvana un jautā, kad beidzot varēsim tikt sporta zālē. Tā ka domāju, ka nu, šobrīd mūsu mazai lauku skolai super variants. Savulaik šo zāli sajūto telpas īpašu auru un tās veidolu novērtējuši arī mākslas plenēra Laisma dalībnieki, veidojot šeit mākslas izstādes, taču telpai nolietojoties daļai arī šī iemesla dēļ no sadarbības pēdējos gados atteikušies. Būtiski, ka Vestienu un konkrēti skolu un sporta zāli, jo īpaši iecienījuši dažādu nometņu organizatori no visas Latvijas, līdz ar to iegūmus pēc renovācijas ir gan pašiem, gan Vestienas viesiem. Saimniekojot prātīgi, saimnieciski Vestienas pagasta pārvalde ir gadu gaitā tikai ietaupījusi šos līdzekļus, lai šo kosmetisko remontu veiktu. Zinu, sabiedrībā ir dažāds viedoklis par šo ietaupījumu, ka vajadzēja lietot, nevajadzēja taupīt, bet es domāju, ka šobrīd visi vestienieši redz to, ka ietaupītie līdzekļi ir ielikti lietā, un lietā ir ielikti priekš visiem vestieniešiem. Kaus ir skolas direktori, maza skola, mazs pagasts, maza sporta zāle, taču vērā ņemami sasniegumi. Tieši šeit, šajā zālē meklējami pirmsākumi, virknei uzvaru slēpošanā, biatlonā un orientēšanās sportā, un tiem Latvijas izlases dalībniekiem, kuri savus pirmos soļus sportā spēruši tieši Vestienā skolotāja Jura Švarca vadībā. Mēs esam lepni ar to, ka skolotājs ir sagatavojis šobrīd jau 3 Latvijas izlases dalībniekus orientēšanās sportā. Viņš ar visu savu attieksmi, ar pašaizliedzīgu darbu, neskatoties uz brīvajām dienām, strādā sestdienās un svētdienās ar mūsu sportistiem. Skolotājs strādā arī ar bērniem, kuri ir arī speciālās izglītības programmas bērni, un arī ar šiem bērniem velta ļoti lielu uzmanību rehabilitācijas nodarbībās. Jāpiebilst, ka skolotāja Jura Švarca nesautīgais ieguldījums sporta dzīvē un cilvēkos novērtēts izvirzot viņu Madonas noda pašvaldības apbalvojumam, kas tiks pasniegts svinīgā ceremonijā valsts svētku laikā. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.